jau redzēju tam interesants jautājums, ir, un es atbildēšu šādi, ka tajos laikos dzimu daudz bērnu. Un jo mazāka gulta, jo saimnieks ar saimnieci gultā gulēja mīlīgāk, un tagad ir platas gultas, un lūk tie bērni tā kā nedzimis, laikam jau taisa gultās apmaldās. Tā, kas tas, kas tiekās mūsdienās, man tas aktuāli, un tagad to aizstājiet vingrošanas bumu. Redziet, kāpēc senos laikos tātad tika novietot šādā veidā, tātad ar bērzi līksti, jo šobrīd ir nākuši pie atklāsmes, ka tomēr senos laikos cilvēki darīja pareizi, kad bērnu šādā veidā šūpināja. Elektrības nebija, un kādreiz mūsu tēvi un tēvotāgi balvas rīkoja, un lai būtu šī te mūzika, ja nebija akordeona vai vīvolas vai citas, tad izmantoja.